Cienījamie sportsdienas skatītāji, jau tagad futbola virslīgas 9. kārta. Futbola klubs Tukums 2000 savās mājās uzņem Rīgas futbola skolu. Jāsaka, arī Liepainiekiem neizteiksmīgs sezonas starts. 7 spēlēs līdz šim vien 2 uzvaras un 4 zaudējumi. Un jau pirmā bīstamā epizode un atklāja Darko Lemaiķis šodien spēlē rezultātu. 1 minūte bija nepieciešama komandai no galvaspilsētas, lai atklātu rezultātu, un Darko Lemaiķis gūst 2. Vārtus sezonā, izcēlās arī Rīgas derbijā. Šis spēlētājs ar vārtu gūmu jau kompensācijas laikā. Kristers Pinkevics, Krists Krūmiņš un Samuels Pams, kurš tikko pārgāja no Jūrmalas Spartak, tāpat kā Jānis Krautmanis, Maksims Sidros un Kapustins. Kodio piespēle tur neizdevās un sitiens vārtu staps vēl bumba pie Šimkoviča. Un turpinājumā jau Tukumnieki izsit bumba ārpus laukuma Šariņš. Un tālāk ātrā pretzbrukumā jau grib doties Rīznieki, atņemt tiek bumba Šariņšam. Sitiens pa vārtiem un pirmais bīstamais sitiens, kurš apdraudēja RFS vārtus un laidīs arī savu. Spēlētāja laukumā Tukumnieki, tagad gan nosacīsimies šo situāciju. Sitiens un ļoti tuvu tagad bija Tukumnieki, lai izlīdzinātu spēles rezultātu. Šimkovičs piespēlē Oforam, Ofors apstrādā bumbu, tālāk jau soda laukumā Ofors. Izpild centriem uz tālo malu un ļoti skaista piespēle no Namdi Ofora. Un savā debijas puslaikā Namdi Ofors piespēlē vārta gūmā 4. Rezultīvā piespēle Namdi Oforam ar šo zonu panāk viņš šajā rādītājā Artūru Zjuzinu, kurš šajā spēlē nepiedalās. Bumba pagaidām neizdodas nevienai no otrai komandai novest savus uzbrukumus līdz beigu fāzē. Varbūt izdosies tagad sitiens pa vārtiem. Tuvajā stūrī tur tēmēja Mateus Cetinarski. Laba Bogdāškina diagonālā piespēle sekoja un Cetinarski arī apstrādāja bumbu ar vienu pieskārienu. Izspēlē vēlreiz tur sitienu un sako sitiens pa vārtiem un bija diezgan tuvu šajā situācijā Kristers Pinkevičs. Un tikmēr saspēlējis Tukumnieki savā laukuma pusē neveiksmīga. Kapustina piespēle pārtver to Kodio piespēle un Namdi Ofors savā debijas spēlē Rīgas futbola skolas sastāvā gūsta vārds pēc Cedrika Kodio. Jo centrējumu nokļūdījās tur uzsākot savu uzbrukumu. Jo Tukumnieki neprecīzi sakoja, ka Pustina piespēle un tālāk jau Rīznieki šādas kļūdas nepiedod. Un Namdi Ofors savā debijas spēlē. Debijas puslaikā izceļās ar vārtu gūmu, tāpat arī viena rezultīva piespēle šajā spēlē. Bet tagad jau teicam, nospēlē Samuels, pats arī tagad saņem piespēli. Izlems sīs pa vārtiem Samuels un lido tomēr bumba garām vārtiem. Varam pierakstīt šo kā vēl vienu momentu pie Rīdznieku vārtiem. Strumija pārtver bumbu. Tālāk jau Ofors dodas uzbrukumā piespēle. Tur Lemaiķis neizdodas, ka pusnam aizsniegties līdz bumbai Lemaiķis. Tālāk piespēle Tonišovam. Tonišovs situvajā stūrī un bumba lido garām trāpa pa vārtu ārpus. Neskatoties to, kad izdevās izvirzīties vadībā Tukumam, bet beigās 83. un 87. minūtē Jelgavnieki guva vārtu, tikmēr Ofors bīstama situācija, tur izdevās apstrādāt bumbu un tālāk arī mēģināja no visa spēka raidīt Ofors bumbu tuvai augšējā stūrīt. Un izspēlē arī šajā reizē bumbu, tālāk piespēl uz tālo malu un bīstama situācija, sitiens un netrāp tur tomēr. Toms aizgrāvis varēja gūt goda vārtu Tukumnieki pašās spēles beigās. Saspēlēs Tukumnieki. Aktīvi tur cīņas ar pabu komandu futbolistiem. Tālāk jau Sorokins skaisti pārtver bumbu. Tālāk arī izvairās no izklupienas. Sorokins piespēlē soda laukumā. Lemaiķis izlaiž bumbu un vārtu stap šeit. Glāb Tukumniekus no 4. Ielaistiem vārtiem. Un viss spēle noslēdz rezultātu 3-0.